Atkal ir problēmas. Varbūt jāuzzvanīt tam tehniķim. Varbūt, jā. Un es gribu tad pieteikt filozofijas doktori Māru Kjopi, Razdi filozofijas institūta asociēto profesori. Tas Razdi šifrējās diezgan gari, bet es viņu pateikšu, lai mēs zinām visi. Tas ir Laterāna Pontifikālās universitātes filiāle, Rīgas augstākais reliģijas zinātņu institūts. Un referāta nosaukums ir globalizācijas konteksta apskats, kā nosargāt savas vērtības, kādi ir izglītības sistēmas uzdevumi. Lūdzu. Paldies. Vispirms atļaujiet šajās jurista dienās tiešām sveikt juristus un izteikt prieku par to, ka laikam viņi atjauno, aktualizē to tradīciju, ko patiesībā mēs visi zinām, no skolas laikiem. Mēs zinām, cik daudzi Latvijas vēsturē nozīmīgi mākslinieki, dzejnieki, politiķi ir vēlējušies strādāt jurista amatu, lai tādā veidā palīdzētu savai tautai, savai sabiedrībai. Un laikam tas atkal notiek, un par to ir prieks. Bet mans referāts ir tāds kā ievadošs un plašā griezienā no globalizācijas konteksta apskatam līdz pat mūsu situācijai. Un tad labvēlīgā perspektīvā raugoties, globalizācija izsaka cilvēku pieaugušas ilgas pēc cilvēces vienības, aizvien ciešākas cilvēku un tautu sadarbības, ietverot politisko, kultūras, ekonomisko, vides un arī dzīves reliģisko dimensiju. Tādā skatījumā globalizācija nozīmē arī morālās kārtības un skaidrības pieaugumu par vērtībām, jo globālā sabiedrība nevar izdzīvot bez kopveseluma aptverošas, argumentētas pārliecības par principiem un vērtībām, kas ir tās pamatos. Un tām ir jābūt saistītām ar cilvēku personas cieņu, cilvēku tiesībām, pienākumiem, brīvību, taisnīgumu, mieru un kopējā labuma veicināšanu lokālā, nacionālā un globālā līmenī. Faktiski jau tā globalizācija, kā tiek uzskatīts, šeit ir saistīta ar jēdzienu geopoliteja, tas ir grieķu vārds, neoloģisms, ko nav lietojuši paši grieķi, bet kas apvieno vienā tāda domāšanas jēdzienā zemi un visu šo vienoto sabiedrisko, sociālās, politiskās uzbūves sistēmu. Un patiesībā tiek uzskatīts, ka pirmā par ģeopolitiku vai šādā nozīmē par globalizāciju arī varam runāt līdz ar pirmo kristiešu kopienu rašanos, kuri dzīvoja tā, ka viņiem bija viena sirds un dvēsele un viss bija kopīgs. Un tālāk kristīgā pasaule veidojās kā globālā kopiena, vai arī var teikt globālā sabiedrība veidojās kā kristīgās vērtībās balstīta sabiedrība. Un līdz jaunajos laikos rietumu pasaulē sākās garīgā krīze, no kuras savukārt izaug mūsdienu krīze. Tas galvenais raksturojums teoloģiski sakot, kā arī saka kardināls Ratzingers, tagad pāvests Benedikts 16. Ticības radīšanai, aiztumšošanās un aizmiršana. Filozofijas valodā to pārtulkojot, kultūrā ir notikusi un turpinās cilvēka esamības atraušana no Dieva esamības, kas ir cilvēka esamības avots un pastāvēšanas pamats. Cilvēka esamība tiešām ir relatīva. Tas ir tā atkarīga no tās esamības, kam vienīgajai pašai par sevi ir spēks būt. Jaunajos laikos Giordano Bruno pastāv uz kosmosa dievišķumu, tāpēc pasaule pat ir dievišķa pilnība un neatkarīga no tā, kas to radīs. Cilvēku brīvības ierobežojumi tiek atrast ticībā, kas apliecina radības atkarību no radītāja, un tāpēc ticība ir jālikvidē, lai kā šķiet maksimāli pavērt cilvēkam brīvības iespējas. Dievs jaunlaika domāšanā tiek padarīts par dabas zinātnisku hipotēzi. Viņa izziņa aizvieto dabas matemātisko struktūru izziņa. Visa pasaule ir iespiesta subjektu-objektu attiecību schēmā, uzsverot, ka objektīvs ir tikai tās, kas ir dabas zinātnisks objekts, bet tas, kas ir subjektīvs, ir nezinātnisks. Prātam paliekot dabas zinātniskās paradigmas ietvaros un Dievu padarot par hipotēzi, pazūd arī cilvēks. Jozefs Ratzingers itingā pārfrāzējot jautājumu, vai ir Dievs, jautā, vai tad cilvēks ir. Jo cilvēks traucē zinātnei.
ko saprot šādā ierobežotā veidā, tāpēc, ka nevar tik precīzi objektizēts. Tas ir padarīts par dabas zinātnisku objektu. Viņš nav pilnībā aprēķināms, un tas izraisa tehnizētā pasaules uzskata īgnumu. Tātad, lai būtu iespējams runāt par cilvēku, ir jābūt iespējamībai runāt par Dievu. Tikai tad prāts spēj sev pilnībā izmantot, pacelties sev pāri un pārvarēt jebkādus ierobežojumus. 20. gadsimta totalitārie režīmi jau ir šādi ierobežota prāta izdomātā nebeidzamā progresa iznākums. Iztukšoto dvēseli nihilisma revolūcija, kā to sauc kāds vācu vēsturnieks, bet Jozefs Ratzingers raksta, nec nacionāli sociālistiskajai, nec komunistiskajai diktatūrai nepastāvēja tāds vērtējums kā pēc būtības ļauna, jebkurā gadījumā amorāla rīcība. Viss bija labs, kas kalpoja kustības vai partijas mērķiem, lai cik necilvēcisks tas būtu. Tāpēc 10 gadiem ilgušas likumisko jūtu mīdīšanas kājām neizbēgami izveidojās absolūts nihilisms tai brīdī, kad nevienam no iepriekš uzstādītiem mērķiem vairs nebija nekādas nozīmes, bet brīvība palika kā iespēja darīt visu, kas kaut vai uz brīdi piesaista interesi un atjauno pievilcību dzīvei, kas ir iztukšota. Šis nekas, jeb nihil latīniski, vērtību jomā ierosina tādu globalizācijas procesu attīstību, ar ko ir skaidrs, ka tā patlabanējais virziens un formas ir pretrunā ar globālās harmonijas un miera vīziju, ko ir atklājis Jēzus un ko apraksta baznīcas sociālā mācība un kuras centrā ir cilvēku personas cieņa. Vatikāna analītiķis Malhijs Martins raksta par to, kā globalizācija ietekmē augsta līmeņa politiskie birokrāti, kas gatavo tiesiskās vienošanās starp nācijām un nāciju blokiem un starptautisko finanšu un transnacionālo korporāciju pārstāvji. Viņi izmanto tiesiskos aktus un naudu kā praktiskos instrumentus jaunās ģeopolitiskās kārtības veidošanā. Tomēr pašu globālo attīstību izprot darviniski, kā sociālpolitiska evolūcija, kurā palielinās grupu miedarbība pasaules mērogā un vājākie izgaist, stiprākie plaukst un zeļ. Izglītība tiek uzskatīta par pirmo soli ceļā uz globālistisku pasaules uzskatu no šūpuļa līdz kapam un nozīmē kultūras un reliģiskās identitātes izšķīdināšanu. Globālistiskā indoktrinācija īpaši uzmanību pievērš humanitāro pasaules uzskatu veidojušo priekšmetu saturam, kas pēc internacionālistu domām ir jāpārstrādā tā, lai izdzēstu identifikācijas kodus ar savu kultūru un orientēt uz globālu nekādību jeb nepiederību. Refleksijas par vērtību pamats ir jautājums, kas ir labs. Taču cilvēki taisīs labu naudu, labi. Projektēs ēkas, labi, ražos masu patēriņu preces. Un labi vairs nebūs morāli vai reliģiski iekrāsot kategoriju, raksta Martins, bet labi būs sinonīms vārdam globāli. Tātad globalizācijas procesa normalizācija, jeb cilvēciskošana ir iespējama, balstoties atklātās, pārbaudītās un tāpēc tradīcijā no paudzes paudzē tālāk nodotās vērtībās, kas ļauj cilvēkam dzīvot patiesi labu dzīvi. Un pretēji ir jāizvairās no sakonstruētām mākslīgām ētikām un pārā reliģijām, no kārtiem ideoloģiski antropoloģiskiem eksperimentiem, ko producē ierobežotais prāts, kas it kā varētu izrēķināt visiem saistošu kārtību, kuras dēļ atkal miljoniem cilvēku būtu nelaimīgi. Mūsdienu Latvijas dzīves stilam ir raksturīgi, ka vērtības tiek aktualizētas un aizstāvētas to apdraudējumu situācijā. Diemžēl tas apliecina, ka mūsu valstīs sabiedrībā trūkst vispār nozīmīga vērtību orientācijas modeļa un sabiedrības līmenī nav notikusi vērtību lustrācija, diskusija par tām un nav apzināts vērtības, kas ir mūsu vērtības, kas ir jāizkop. Tāpat kā mūsu kopības telpā nav pat skaidrs valsts un sabiedrības pastāvēšanas un attīstības mērķis. Nereti vienas personas vērtību pasauli veido ļoti dažādu vērtību modeļu atlūzu sajaukums. Faktiskā vērtību publiskās nihilisma situācija atspoguļojas arī izglītības sistēmā, kas ir gan raksturot kā vērtību orientējošā izglītība, taču pieredze rāda, ka nedz izglītības stratēģi ierēģi, nedz izglītotāji nespēja paskaidrot, kādas vērtības ir sabiedrībai tik nozīmīgas, lai katrā ziņā tiktu aktualizētas izglītībā. Turklāt, kā savulaik jau norādīja ētikas profesors Augusts Smilts, vērtības paliek vien deklaratīvas, ja netiek iestrādāts raksturā kā tikumi, kas cilvēkam
ļauj pieņemt vērtību orientēt lēmumu jebkurā dzīves situācijā, taču mums nav pat vērtību deklarācijas. Izglītības politikas pamatā ir idejas par cilvēku dabu, tiesībām un izglītības mērķiem. Izglītības sistēmai vienmēr ir noteikti mērķi, pat ja tie ir noklusēti. Speciālisti, kas 20. gadsimta 90. gados Latvijā izstrādāja izglītības sistēmas metus, atzīst intervijā, ka paraugs ir aizguvuši no Lielbritānijas, bet mūsu izglītības sistēmas pamatos ir apzināti likuši divas vērtības, ko izsaka Karla Popera atvērtās sabiedrības un liberālisma jēdzieni, bet pāri visam par izglītības uzdevumu uzskatījuši pastāvīgas spriestspējas attīstību. Taču pat šie visai ierobežotie uzstādījumi nav tikuši publiski diskutēt. Nav skaidrības par pašu būtiskāko jautājumu, par to, kāda filozofiskā antropoloģija jeb sapratne par cilvēku ir Latvijas izglītības sistēmas pamatā. Mūsdienu kultūras kārdinājums ir centies izskaidrot cilvēku uzvedību pēc dzīvnieku pasaules paraugiem. Veicot eksperimentus ar tiem, cilvēks cenšas saprast, kas viņš pats ir, vai skatīt cilvēku kā sarežģītu organismu. Vai esam organismi, vai esam būtnes, kas ir gribētas mūsu pašu dēļ un radīts kā Dieva attēls. Tā ir vienīgā motivācija, kāpēc cilvēkam pienāks cieņa, vislabākā izglītība, medicīniskā, sociālā aprūpe un vēl daudz kas cits, kas tik raksturīgs Eiropai. Tāpēc, ka ikvienam cilvēkam ir jāsniedz labākais, kā pašam Kristum. Tā māte Terēze Kalkutā darīja to, kas apkārtējai pasaulē likās absurdi. Aprūpēja lielā postā nokļušos cilvēkus, kur nožēlojamo situāciju, taču varētu izskaidrot ar viņu nelabvēlīgo karmu. Bet māte saredz katrā cilvēkā Kristu, kalpo katram kā pašam Kristum, un vai nav likumsakarīgi, ka Eiropas tajās sabiedrībās, kas bijuši pakļauts ateisma režīmam, valda tik izteikti nejutība pret cilvēku cieņu, tiesībām uz piedzimšanu, darbu, ģimeni, kultūru, zinātnisko darbību, veselības aptrūpi un nodrošinātām vecumdienām. Kā mēs saprotam, Ungārija mums rāda, kā to var mainīt. Uz filozofiskā antropoloģiskās tradīcijas pamata, kas skata cilvēku kā personu un cilvēku dabu, tās universālismā arī veidojas tā saucamās svētās un neaizskaramās cilvēku tiesības, attiecībās kurām ikviena cilvēka dvēselē raisās taisnīguma pārdzīvojums, kas izpauž tiesiskumu apziņā par to cilvēcisku nozīmīgo, kas man pienāks no citiem un citiem no manis tāpēc, ka mēs visi eksistējam kopībā ar citiem. Tāda ir arī vispārējā cilvēku tiesību deklarācija, bet ja diskutē par to, vai, teiksim, šādi rietumu standartos balstīts normas varētu būt globāls, tad tomēr pretarguments vienmēr ir, bet cilvēku daba ir universāla. Ja, un tā ir šī filozofiskā antropoloģiskā tradīcija, kas skata, kas tad ir cilvēks un kā viņu saprast pareizi. Ja? Tātad šajā saistībā ar konferences tematu arī var teikt, ka tādas svētas tiesības ir, protams, bērnu tiesības uz vērtību orientēt izglītību. Un kas cilvēku dabā ir tas, uz ko tad atsaukties, tas jau viduslaika nogalē, mūsdienu modernās Eiropas dzimšanas brīdī, Svētais Akvīns Toms norāda, cilvēka prāts, kā latīniskais vārds mēns nozīmē, tad nāk no mensūrāre mērīt. Cilvēka prāts ir tā iekārtots, ka cilvēks mērī. Viņš skatās realitātē un viņš to mērī. Citiem vārdiem sakot, tulkojot latviski, citā veidā, viņš vērtē. Cilvēka prāts ir iekārtots tā, ka viņš ir vērtību orientēts. Un tad atliek tikai jautājums, uz kādām vērtībām viņš orientēs un kā māk šo potenciālu izmantot. Likumsakarīgi arī izglītības valsts standartā valda vērtību nihilisms, nebūtība, jo tas ir vērtību orientācijas izglītībā attīstības pamats šis standarts un, kā rāda ilgi pastāvējušo demokrātiju pieredzi, arī galvenais diskusija objekts, par kuru saturu būtu jāvienojas dažādām sabiedrības grupām, kur vērtību izpratnes ir atšķirīgas. Plašas sabiedriskas diskusijas par vispār nozīmīgām un izglītības standartā iekļaujamām vērtībām Latvijā nav bijis. Izglītības, filozofijas un politikas speciālisti uzskata, ka tādās situācijās noslēpumainība var būt arī tāpēc, ka ir grupas, kas atstāja pietiekami lielu iespēju izglītības saturu, taču nelabprāt atklāja šo iespēju iedarboties uz izglītības saturu savu interešu labā. Paradoxālā kārtā vienīgais demokrātiskās sabiedrības praksē tuvinātais gadījums vienmēr izrādās
diskusijas par vai pat būtu jāsaka pret kristīgo vērtību īstenošanas ceļiem valsts izglītības standartā, kaut gan tieši kristīgās vērtības veido izteikti, integrāli, labi caurskatām un grodu kopveselumu, kas balstās skaidrā, racionāli saprotamā tradīcijā, un bez kuras, bez šīs ainas nav, bez šī iespējams redzēt pasauli tās pilnībā. Jā, tātad bieži vien speciālisti cenšas nosaukt nedaudz nozīmīgas vērtības, kuras vajadzētu tā kā mēģināt iemācīt, bet īsti pamatojumu parasti nesniedz. Manuprāt, labākais, racionāli pamatotākais veids ir tātad atrast tādu kategoriju, kas aptver visu cilvēku dzīves pasauli un piešķir dinamiku vērtību orientācijas procesam. Un, manuprāt, tas ir pāvesta Jāņa Pāvila II dzīvības evaņģēlijā izteiktais dzīvības kultūra, kas ļoti piederētos mūsu zemē. Jā. Ir autori, kas jau šobrīd kritizē dzīvības kultūru un izsaka vēlmi, kaut nākotnē tā būtu uzskatīta par ļoti kļūdainu, un nākotnes vīzija viņa globāli redz tādu, šeit amerikāņu autors Epls, ka būs tādi brīvības centri, kas būs komercializēti, un cilvēks varēs tur darīt, ko vēlās. It īpaši tur varēs ierasties pusauģu grupas, lai tā teikt, tā kā apmēram uz skolas ekskursiju, lai varētu pārtraukt grūtniecību, vai arī divi vecā gadagājuma cilvēki, laulātie draugi, tur kopīgā tādā saskaņā varētu pieņemt eitanāziju. Tāds ir viņa redzējums, kā pretstats dzīvības kultūrai, un šis pretstats vislabāk raksturo, kādēļ dzīvības kultūra ir svarīga. Un nobeigumā tātad tomēr cilvēku universālajā dabā ir ierakstītas alkas pēc esamības un dzīvības labumu, ar to saprotot arī pilnvērtīgu dzīvi. Ja? Tāpēc dzīvības kultūra ir cilvēku dabai atbilstīga kultūra. Tās uzstādījums katram cilvēkam būt savu brāļa sargam, brīvi attīstīties visādā ziņā labvēlīgā vidē, pieaugt sapratnē, mīlestībā, novērsties no ļaunā un postošā, vienmēr izvēlēties to, kas dod un uztur un izstaro dzīvību, ir saprotam jebkuras kultūras un reliģijas pārstāvim. Dzīvību nevar izdomāt, to var tikai pieņemt kā dāvanu un dot tālāk visās cilvēku dzīves kopības un darbības formās un izpausmēs. Protams, ka dzīvības kultūras jēdziens skaidri iezīmē arī robežas, kādas vērtības ir jāiekļauj vērtību orientācijā un no kādām noteikti jāatsakās. Taču, ja gribam dzīvot visās šī vārda nozīmēs, varbūt ir vērts pamēģināt veidot Latviju kā dzīvības kultūras zemi. Paldies! Paldies Kjopas kundzei par plašo ekskursu vērtībās. Es iedomājos, ka tiem, kam varbūt nav sevišķi tos kristīgās vērtības, jautāja, bet vai tik daudz vajag par šo tematu runāt. Bet atcerēsimies, kad autors Eiropas valstu apvienībai ir savā laikā teicis, vai nu Eiropa būs kristīga, vai tās nebūs nemaz.